Re, viss ēters ir te! Bet šā gada sabiedrisko mediju labdarības maratonā dot 5 nolēmts atbalstīt tās bēgļu ģimenes, kuras patvērumu radušas Latvijā. Ukraiņu bērniem ir tādas pašas vajadzības kā jebkuram bērnam. Mazajiem nepieciešamas autiņu biksītes un piena maisījumi, lielākajiem sporta piedarumi vai dators. Jau tagad aptuveni 100 ģimenes katru darba dienu, bet divi tik daudz brīvdienās vēršas biedrībā tavi draugi Rīgā, lai atrastu nepieciešamās drēbes vai mantas. Maratonā ziedoto naudu ģimenes varēs izmantot, lai sagādātu kādu tieši savam bērnam nepieciešamu lietu. Ukraiņu bēgļu bērni Latvijā ir apmēram 10 000, un skaidrs, ka bērniem vajadzības ir vienmēr visvairāk, sākot ar autiņu biksītēm, piena maisījumiem, mazā vecumā, turpinot ar ziemas apģērbu, skolas lietām, sporta tērpu, planšetēm, datoriem. Tieši bērni kara apstākļos ir tā klusā, neredzamā daļa. Mēs par viņiem maz runājam, mēs skatāmies, kur ir kara pozīcijas, kurš uzvar, kurš zaudē, bet to, ka ko tas mazais bērniņš, izjūtu, ka vecāku trauksme vai ir redzējis bumbošanu un grūto ceļu, mēs bieži vien viņu nepamanām, ja viņš ir maziņš. Tieši tāpēc šogad dot 5 pievērsīsies bēgļu bērniem. No kara bēgošās ģimenes pašas varēs izlemt, ko tām visvairāk vajag. Ziedojumus administrēs labdarības organizācijas, kas jau strādā ar ģimenēm. Atgādināšu, ka labdarības maratons norisināsies nedēļu pirms Ziemassvētkiem, kad radio DJ strādās stikla studijā un atskaņos klausītāju izvēlētas dziesmas.